es zinu, ka tu esi super lepns meitu tētis, un šo gadu laikā, atbildot uz jautājumu, kā ir būt meitu tētim, tu noteikti man tagad var atbildēt, kas ir tas visforšākais. Nu, tas arī ir, ka būt meitu tētim. Nu, katram nav tāda svētība. Ok, viens, ok, divi, ok, trīs, bet tev ir četras. Un te jau atkal, zin kā tā sabiedrība, jo citreiz tev to lielo spiedienu izdara. Tu te kā esi bārdains veicis spēlē un strādā hokejā, un tā kā droši vien, ka to piekto. Un tas piektais jau vēl joprojām ir aktuāls no citu jautājumu viedokļa. Nu, tīreiz, nu, tieciet jūs pie pirmā un pēc tam jautājiet man par piekto, bet šajā gadījumā, manuprāt, ka, nu, kaut kādi tie teicieni tur bija, ja, ka bet tēvi mīl meitas vēl. Manuprāt, es saku, varbūt, ka iepriekšējā dzīvē kaut ko tādu super labas izdarījis, ka man tik skaistas sievietes ir apkārt, un man ir iespēja rūpēties par savu skaisto meiteņu dāras, tikai es nezinu. Nu, no katrā ziņā nekad neesmu aizdomājies tā, ka, nu, tik škrubīgi, ka man tikai meitas. Visu raidījumu skaties STV 1 un Shortcut Films.